Kiāru tā nosauca, jo viņa negaidot piedzima ļoti tīra. Eņģelis, runāja cilvēki, un kaut kas debešķīgs viņā ir. Meitene zeļganām acīm un tumšiem matiem un lielām čirkām. Tīra šai pasaulī, brīva no tiesas spriedumiem un mirkļbirkām. Kiāru tā nosauca, jo viņa negaidot piedzima ļoti balta. Māte tai piens ar kafiju, rokas rūpīgas stāja stalta. Tevs viņa metāja gaisa un ļoti mīlēja, ka tā smējās. Laime kā piedzīvojums. Ikdiena, mūzika, naktis, dejas. Kiārai palika 13, silti Afrikā sniegs un krusa. Pamodās viena un ēda viena un lasīja viena klusu. Skaitīja vienatnē gadus, kad aizceļot prom viena pati varēs. Skatīja, cik apaļa zeme un cik viņa viesmīlīga no āres. Kiārai palika 20, jauni romāni, mugursoma. Ceļoši nekā dzīves stils, mūžīgs elgs aicinājums loma. Vecākiem pastkartes sūta un bildēs izcili platu smaidu. Tevs vienmēr atbild izbaudi, māte zem adreses raksta. Gaidu. Kad vīnē snieg, Kiāra saprot, ka vairs nav jauna. Planēta gan ir apaļa, bet arvien vairāk tā noslēp ļauna. Viesmīlības tai gana, bet arī tukšums gar dzīvēm stiepjas. Skatlogu gaismā, graznējos palagos, gaišajos ielās slēpjas. Kiārai palika 50, ziņas uz Āfriku lido reti. Šovakar atkal ir sniegs, te ir cilvēki dzelteni, rīsi, lēti. Mamma aizvien raksta pastkartēs, mēs tevi meiteni gaidā mājās. Skaties, cik ieraudzīs acis un staigā visur, kur aiziet kājas. Ieraugot nākamo pastkartu, Kiāra visbeidzot līdz galam saprot. Cilvēkam dāvāts tik sniega, cik ļoti viņš spējīgs par sniegu sapņot. Savukārt laika ir dāvāts tik maz, kamēr vienreiz viss neapstājas. Pēdējās pastkartes vieta uz Āfriku. Sieviete lido mājās.